Šodien Veselības ministrijā tika pieņemts vēsturisks lēmums. No 23. decembra Straupes narkoloģiskajā slimnīcā vairs neuzņemt nevienu pacientu. Pašu pils kompleksu nodot pašvaldībai, savukārt sniegtos medicīniskos pakalpojumus, turpmāk sniegs Strēnšu psihoneiroloģiskā slimnīca. Straupes slimnīcas darbinieki tikmēr uzsver šīs vietas tradīcijas atkarību ārstēšanā un īpašo attieksmi pret pacientiem. 54 gadus šeit tiek ārstēti alkohola atkarības pacienti, nevis dzērāji pilī. Sevi cienoši alkoholis jau neies ārstēties Strēnšos, jo Strēnš ir citiem pacientiem un Straupe ir šiem pacientiem. Kādiem pacientiem ir Strēnšus? Varbūt psihiatriskiem. Tomēr lēmums Straupes slimnīcas pakalpojums pārdaļie Strēnšiem slimnīcas personālam nav pārsteigums, jo mazliet vairāk kā pirms gada par Straupes slimnīcas vadītāju tika iecelta Strēnšu slimnīcas galva Māja Ansveriņa. Gadiem viņi Strēnši vēlās paņemt sev šo narkoloģijas pasūtījumu no valsts. Jā, tas ir interešu konflikts, jā, ka intereses Strēnšiem ir no, lai Straupa likvidē. Tam nav sakars ar to, ka jūs jau esat Strēnšu slimnīcas vadītāji un tiecīgi arī finansējums Strēnšu slimnīcai ir lielāks. Es negribētu teikt, ka mēs to pakalpojumu gribam tāpēc, lai mums būtu vairāk naudas, pavisam noteikti. Nē. Plašsaziņas līdzekļos līdz šim kā iemesls slimnīcas slēgšanai tiek minēts ārkārtīgi sliktais un cilvēkus apdraudošais stāvoklis, kādā ir Straupes slimnīcas telpas. Tikmēr, kamēr mēs esam tur centušies šos entos gadus sniegt attiecīgi veselības aprūpes pakalpojumus, tas īsti nav, protams, ļoti stimulējis, maigi sakot, šie turbūt kultūrvēsturisko vērtību uzlabošana, tīpaši saglabāšana, ja, tādā pienācīgā veidā, nu, tāpēc, ka tāda vienkārši bijusi situācija veselības aprūpes sistēmas finansējuma. Es nojaušu, ka daļa no darbiniekiem, kas tur diendienā strādā, nav nemaz bijuši tajā augšējā stāvā, kas ir virs viņu galvām, un viņi pat nenojauši, kas tur ir. Taču slimnīcas darbinieki uzsver, ka sliktā stāvoklī ir telpas, kurās ikdienā cilvēki neusturas. Vairāk par Lielstraupes pils nākotni piektdienas rēdījumā Kultūršoks.